Меню у нас десь з'явиться в меню. Mon main pense est en larmes, accroché ses liens jusqu'au surêtre, silence vermine, qui lui sert de nid, ne bénit pas de mine. C'est la pensée connue, moi qui créais famille, c'est toi qui faisais mieux. Sveiki, mani mīļie! No šīs skatuves esmu pirmo reizi, Korāla Storijas arī pirmo reizi. Korāļu klubām esmu pievienojusies pagājušā gada septembrī. Un mans stāsts sākās ar to, ka man piedzima bērniņš. Veiksmīgi mājās, kopā ar bērnu dzīvoju, baroju krūti, dodos pastaigās ar viņu, ratiņos. Viņš negulēja nekur citur, kā tikai ratiņos. Un tādā veidā, veiksmīgi pastaigājoties, man nemanot izkusu mani kilogramu. Es jutos tik viegli, tik mierīga, un viss bija forši. Atgriezos darbā. Tur, protams, ir kompleksās pusdienas, sēdošs dzīvesveids, darbs pie datora. Pamazām nemanot, kilogrami nāk atpakaļ, un man pieauga svars. Es nolēmu, ka nu, beidzot ir tā kā jāsaņemās, man ir ļoti liela apņēmība, un es piedalījos tādā slaiduma izaicinājumā. 7 nedēļas bija ieteikumi, kā uzturu uzlabot, kā dzert ūdeni, kā sportot, izmēģināt savas visas spējas. Un saprotiet, sportot ir tik grūti, tās pašas 10 minūtes, tik liela slodze intervāla treniņš. Es nolēmu, ka man iepatīkās, es vēlos turpināt, un šādi pret gadu strādāju, darbojos uz sevi. Bet pēc 3 mēnešiem šādi aktīvi darbojoties, man uz ādas izmetās izsitumi. Es domāju, tas nekas tāds īpašs nav, gan jau pāries pats pa sevi, bet tomēr parādīju dakterei. Dakterei nesot pie dermatologa saka, ka man ir kašķis. Ja domājaties, kašķis, kuras var dabūt kašķi? Tāda jauna mamma, ja, kurā vietā? Mani ārstēja ar smērēm, ar vienā laida sistēmu, bet tā ārstēšana manu ādu sakairināja vēl vairāk, un rezultātā tā kā hipersensitīva āda iegūt. Svars nokrita, viss ir ok, gadu tā es izkurēju, darbojoties, un tad sākās tāds laiskāks dzīvesveids, eju kopā uz restorāniem ar savu draugu, svars atgriežas atpakaļ. Nu ko? Ko es daru? Es atkal iestājos slaiduma izaicinājumā. Ilze tur ir, Elīna tur bija, daudz man draugi tur parādījās. Un atkal pēc 3 mēnešiem nākamā problēma. Atkal ādas izsituma. Es saprotu, tā nav sakratība. Tur kaut kas saistīts ar to, ka es sportoju. Man ir liela fiziska slodze, emocionāla slodze. Un plus vēl tas, ka es esmu neizgulējusies. Man liekas, man hronisks tas bezmiegs, un arī es izmēlu savu enerģiju, jo es darboju uz dažādos projektos, un maz gulēju. Gāju pie ārsta, atkal tās pašas smēras, bet šoreiz pēc cita aizgāju. Bet nedaudz uzlabojumu bija psoriāzē, bet man parādījās arī izsitumi uz sejas. Tad es saprotu, ka nē. Ja es varu savienāties, ka uz vēderu kājām kaut kas ir, bet jau uz sejas ir un niezoši un traki, nu nevarēju izturēt. Skatījos, ka Ilze Sadauska savā profilā publicēja interesantu informāciju par Korāļu klubu. Es pavēroju, viņa par saviem bērniem rakstīja, un es ieraudzīju arī video, ko viņa publicēja par Eviti Frīdmani, kā viņa tika galā ar psoriāzi. Es šim stāstam noticēju, iestājos Korāļu klubā, sāku visu pēc koncepcijas siet. Nogrums bija nenormāls tajā septembrī, kad es sāku pakāpeniski, lēnām, uzlabojumi parādījās. Es jutos izgulējusies, tas bija mans pirmais tāds, vau, es tiešām varu gulēt. Es pamostos 6-7 no rīta bez modinātāja pulksteņa, man parādās enerģija, es varu vairāk darīt, āda uzlabojas. Un pēc tās dziļās attīrīšanas es pat nebiju gaidījusi, man uzlabojās āda uz rokām. Palika maigāka, pazuda sausais plecis uz pēdas,
kas bija nenormāli ilgstoši tāds ciets savus pleķis. Un paskatāties, darbojoties šajā. Šādi te, ja man motivācija grāva tas, kas notika man uz ādas, bet man palīdzēja nostabilizēt korāļu klubs, es sasniedzu savu rezultātu veselīgi ēdot, veselīgi sportojot un tagad dzērot arī bioloģiski pieejamu aktīvu ūdeni. Šādi es no XL izmēra tiku līdz M izmēram. Un joprojām svars stāv uz vietas. Un es teikšu tā, un nervu sistēma nostabilizējusies arī līdz ar visu šo grifonijas lietošanu. Es daudz mierīgāk uztveru pasauli, mierīgāk uztveru, arī ja kaut kas izlīst, kaut kas izkrīt, kaut kas notiek. Es esmu līdzsvarotāka. Un tas ir liels ieguvums, manuprāt, ka jums ir enerģija, ir šī iespēja izgulēties un atrast harmoniju ar sevi. Paldies!